Uz pirmo akcijas Valmiera skrien koptreniņu bija sanācis krietnes pulks nūjot un skriet gribētāju. Visi šeit ar vienu mērķi – izrauties no ikdienas rutīnas un aktīvi pavadīt pēcpusdienu. Tas ir veids, kā es atpūšos, jo tu nosēdi visu dienu pie mācībām un kaut kā gribas kaut ko nomainīt. Un tas palīdz nedomāt un atbrīvot prātu. Pārdomāt citas lietas. Akcijas laikā skrējējs un nūjotājs pirms treniņa sākuma iesilda profesionāļi, jo uzsākot fiziskas aktivitātes muskuļus vispirms nepieciešams iestaipīt. Ķermenim ir mazliet jāiesildās, jo ja mēs ikdienā dzīvojam, muskuļi mums atrodas vienā režīmā, tādā nelielās naudas režīmā, tad ja mēs gribam nodarboties fiziskām aktivitātēm, būtu vēlams nedaudz pakustināt locekļus un šo ķermeņa temperatūru nedaudz pacelt, tad, ja mēs skrienam, tad protams, ka mēs iesildām tās muskuļu grupas, ko tad mēs izmantosim skriešanas laikā. Tātad galvenās tās ir kājas, rokas, un tad veicam šo te izvēlēto distanci, un protams atsildam atkal tās pašas grupas, ko tad mēs nodarbinām. Akcijas organizatori uzsver, lai gan noskrietos kilometrus piereģistrē, tās nav sacensības. Distances veikšanas laiks netiek ņemts vērā, un noskrietais attālums ir katra brīva izvēle. Šeit galvenais ir izkustēties. Dalībnieki norāda, ka kopīgie treniņi vairāk motivē nodarboties ar sportiskām aktivitātēm. Nevar atļauties tizli izskatīties. To saka cilvēks, kurš vēl nav skrējis. Tieši tā. Bet savā ziņā viņam var piekrist, jo motivē. Pārējie motivēs arī, kad es skrēju viens pats, tur citreiz domā, ai, neiešu paskrēt, tur nogurs, ai, negas slinkums. Bet, kad tu zini, ka piemēram tev gaida, tu Rēzekni vai Biķernieki vai vēl kāds cits skrējiens, tad jau ir tā motivācija gatavoties. Un tad vai es braucu vai uz šitādu arī kopīgu treniņu. Un super ir cilvēki, ar kuriem tev ir līdzīgas domas. Un tāda zinām, tāda vienotības sajūta arī ir. Pat tu nepazīsti tos cilvēkus, bet jūs kopā kaut ko darat un ir forši. Ja kādam ar kopīgajiem treniņiem ir par maz, akcijā iespējams piedalīties arī citā laikā un savus noskrietos kilometrus reģistrēt mobilajā aplikācijā Endomondo vai Daliņu stadiona administrācijā. Šodien jau pamanīju, kad Valmieriša aktivitāte ir jau ievērojama, tā kā nepilni 50 cilvēki jau bija reģistrējušies līdz šīs dienas startam. Tā kā, tas nozīmē, ka cilvēkiem skriešana ir aktuāla, nojošana tāpat. Protams, plus ir tas, ka cilvēks arī attālināti var piedalīties šajā akcijā, ja viņš piemēram strādā Rīgā vai teiksim, ir kāda atvaļinājuma ārpus Latvijas, viņš turpina nodarboties ar sportu un šādā veidā arī viņam ir iespēja krāt kilometrus un pievienot tos Valmieras skrienu. Kopējie treniņi nūjotājiem un skrējējiem notiek katru nedēļu pirmdienās un trešdienās 7:00 vakarā. Sākums pie Jāņa Daliņa stadiona.